Mana dārgā Latvijas tauta. Nu, ko tu tur dari? Trenējos. Kam trenējies? Ziņas lasīs? LMT Samersons tuvojās. Nu, veids, draudze, tur vai kaut kā šitā. Esiet sveicināti, mani festivāla draugi! Divas dienaktis, LMT Summer Sound non-stopā ar Agnesi un Raupi. Ideāli laižam! LMT Summer Sound – mūzika, cilvēki, ballīte un aizkulises. Tikai lietotnē LMT Straume un internetā Straume LMT LV.